publiskoti dati, par ko es jau runāju agrāk, par tām saistībām, kādas uzņemas Latvijas Republika sakarā ar pievienošanos Eirozonai. Un tās saistības ir sekojošas. Tātad pirmajos 5 gados Latvijai katram Latvijas iedzīvotājiem jāmaksā tajā Eirozonas valstu glābšanas fondā tādu valstu kā Grieķija, Spānija, Portugāle, Īrija un citu jāmaksā Latvijai katram Latvijas iedzīvotājiem pirmajos 5 gados 60 lati katram. Un katram Latvijas iedzīvotājiem jāgarantē, jāuzņemas saistības, ka ja būs vajadzīgs, ka iemaksās vēl 750 latu no katra iedzīvotāja. Citiem vārdiem, Latvija uzņemas garantijas, ka kopumā 5 gados naudā un garantijās katrs Latvijas iedzīvotājs nodrošinās, ka tiks apmaksāti grieķu bezjēdzīgie tēriņi iepriekšējās gados, 910 lati katrs. Jūs 910 lati, jūs 910 lati, jūs. Es arī. Es domāju, ka, protams, es varu atļauties samaksāt 910 latus, nenoliekšu, bet es domāju, daudziem, ļoti daudziem tā nauda ir ļoti liela. Un diez vai Latvijas tautai būtu jāapmaksā grieķu bezjēdzīgie tēriņi iepriekšējos gados. 12 gados, sākot no 2014. Gada 1. Janvāra Latvijai, katram Latvijas iedzīvotājiem jāmaksā Grieķijas un citu valstu glābšanai 160 eiro un jādod garantijas katram par 1200 eiro. Jeb kopumā 12 gadu laikā jāuzņemas saistības katram Latvijas iedzīvotājiem par 1360 latiem. 1360 latiem. Jeb 4 cilvēku ģimene uzņemsies saistības par Grieķiju vairāk nekā apmēram 5,5 tūkstoši eiro apjomā. 5,5 tūkstoši eiro apjomā katra 4 cilvēku ģimene. Nu tāds ir tas rēķins, kas mums jau ir piestādīts un ko Latvija ir apņēmusies apmaksāt.